Jā, neraugoties uz visnotaļ saspringto un ciešo vēlēšanu rezultātu, šeit Kišiņevas ielās viss ir mierīgi. Neviens no prezidenta amata kandidātiem vai politiskiem spēkiem vismaz līdz šim brīdim nav mēģinājis apstrīdēt vēlēšanu rezultātus vai aicināt cilvēkus uz kādiem protestiem pret šiem rezultātiem. Pirms brīža arī pašreizējā prezidenta un prezidenta amata kandidāta vienlaicīgi Maija Sandu nāca klājā ar paziņojumu, kurā izsaka pateicību visiem vēlētājiem, kuri piedalījās vēlēšanās. Taču vienlaikus viņi arī vēlreiz atkārto iepriekš paustās bažas par vismaz 300 tūkstošu balsu uzpirkšanu. Mēs godīgi cīnījāmies, godīgi uzvarējām negodīgā cīņā, tā teica Maija Sandu, bet vienlaikus arī viņa neplāno šobrīd apstrīdēt rezultātus. Tā vietā viņa aicina cilvēkus godīgi izteikt savu balsi nākamajās vēlēšanās, proti valsts prezidenta vēlēšana otrajā kārtā. Es vainoju noziedzīgos grupējumus, kas izmanto netīro naudu, lai nopirktu Moldāvu balsis. Mēs varam ar to cīnīties, ja vairāk cilvēki nāks uz vēlēšanu iecirkņiem un balsos, un uzskatu, ka tas notiks nākamajā prezidenta vēlēšanu kārtā. Valsts prezidenta vēlēšana otrā kārta gaidāmā 3. novembrī. Un Maija Sandu, kaut arī pirmajā kārtā ieguvusi vairāk nekā 42% balsu iepratīm otrā kandidāta Aleksandra Stojanoglu 26%, nevar būt tik droša par savu uzvaru arī otrajā kārtā. Savā uzrunā gan viņa vērsās pie vairāku savu pirmās kārtas konkurentu vēlētājiem, aicinot viņus balsot par viņu, taču īsti viņai nav sabiedrotos starp citiem kandidātiem. Tādēļ lielākā intriga otrajā kārtā būs, kā sadalīsies balsis tiem vēlētājiem, kuru kandidāts vairs otrajā kārtā nepiedalīsies. Un šobrīd izskatās, ka lielākā daļa balsu tomēr varētu aiziet Aleksandram Stojanoglu. Savukārt, runājot par referendumu, ļoti vājuši un nepārliecinoši jā virzībai uz Eiropas Savienību. Šeit gan vēlreiz jāatgādina, šis referendums ir tikai tāds kā apstiprinājums no sabiedrības puses tam, ka konstitūcijā tiks veiktas izmaiņas, kurās Moldova apņemās virzību uz Eiropas Savienību nosaukt kā savu strateģisko kursu un veikt tam nepieciešamās reformas. Pats par sevi pēc šīm te reformām un iestāšanās sarunām, kad tās būs pabeigtas, kas var prasīt gadus, būs nepieciešams vēl viens referendums par pašu iestāšanos.